Oh, labvakar. Um, uh, Šodien es nezinu, kāpēc. Vispār man patīk bērnība. Vispār visu bērnību. Man ļoti garšo cūkādus. Man garšo cūku čipši, kas ir cūkādu čipši. Un īstenībā tas ir tāds jocīgi lieta, jā. Man patīk kamaras graust un cept un tam līdzīgi. Visu bērnību es kamaras cepas. Neiet runa, ka man nepatīk karbonāts un speķis, nekad man garšo, bet man garšo ir kamara garšo, āda. Tā kā, tagad es kādu mēnesi jau slinkoju Liepājā, neko īpaši nedara. Tautlīgs fizikas. Nē, vispār, īstenībā, ja būtu ļoti daudz brīvu līdzekļu, jā, es tādām muļķībām nenodarbotos. Bet vispār es gribēju ļoti sen, bet nekad nebija tam laika. Vispār es gribēju to sen izdarīt, bet man nekad nebija tam laika. Eksperimentam. Nekad nebija laika. Nezinu, kāpēc, vienkārši nebija laika. Un šodien es aizgāju uz sientirgu Liepājā, nopirkt cūkādus 2 kg. 15 centi kilogramā. Vispār jau cenas smieklīgi. Vispār jau cenas svārstās. Man te Anna tirgoja 30 centīm un principā cūkādu maksāja no 50 centīm līdz 15 centīm maksāja. Kas tā par cūkādu? Nav ne jausmas. Labi, tā. Pirmkārt, ko es tā cūkādu kā izstās, redziet, maisiņš. Tāda cūkāda. Āda speķis virsū, viņam ir speķis, mēram, āda, un tik daudz speķis. Svaigi smarža, nekāda vaina. Normāli cūkāda. 2 kg te ir. 30 centīm tas maksā, redziet, 30 centīm. Tā. Es aizgāju. Gribēju atrast eļļabus, jo vispār tas nav vērts tieks, vispār litru eļļi iekšā. Pirms to izies litru eļļi īstenībā. Tas tik vērts nav. Es šitādu salocēju sietiņu. Šitādu sietiņu salocēju. Vispār sietiņu es salocēju, lai iet katiņā iekšā, jā. Es gribēju atsevišķi, bet pirms atsevišķi katiņu ar sietiņu pa 6 latiem man negribējās, un sietiņš atsevišķi arī maksāja 7 lati. Es domāju, ko es tur eksperimentam, taču, ja man ļoti patiks, es būtu tās, nedomāju, šis sietiņš nav slikts. Es šito esmu smilts, sijājis, augļus, mazgājis, es kaut ko viņu daru īstenībā. Viņš man bišķi aprūsēs, pat derētu viņu, bišķi reļu apskādēt, derētu, jā, lai viņš nesarūsē man īstenībā. Īstenībā, lai viņš jāapskādē reļu. Un tā. Pirmais, kas jāizdara. Tā, kā man tur ir, var redzēt? Tā iepstās. Tā, var redzēt? Var redzēt, tā, tieši. Tā. Man te sāls ir, kaut kāds garšvielas. Es vienkārši uzbiežu visu, vienkārši kad likšu, vienkārši iezīšu un garšvielas. Un tāds kaut kāds iekšā. Un tā. Un jāatsagriež kaut kādu čipšu lielumā. Principā es ņem diezgan asi nāzi jā. Diezgan asi nāzi, jā. Vienkārši, nemaz tik tā vienkārši negriežās, kā domājās. Principā jau negriežās, jā, tā, tik vienkārši. Un pieņemsim šitādu gabalu vēl uz pusē. Galvenais neiegriezt. Un principā jāsagriež. Īstenībā nav viegli sagriezt. Es domāju, ka būs vieglāk. Bija, kas būs baigais. Pagaid, būtu tāds galvas jānolauž. Ja tā nolīsim galvu, pagaid, pirmā klapa. Tā. Lauzam kalu. Būtu kaut kas asāks, vienkārši kaut ko nesāk visties. Tā. Okay. Tā. Tāds gabaliņš, principā.
Vispār, ja būs ilgi, man jācep tos 2 kg. Es nezinu, vajadzēja 1 kg, 1 kg eksperimentam. Ko es tik daudz nopirkos? Nav ne jausmas. Tā. Bīstams, nogriezt kaut kādīgi. Man vajadzēja kaut kādu cirvīti. Man vispār bija cirvītis. Nē, negriežu. Nē, iegriežu, bet negriežu. Varbūt to tādu griezt. O doma tādu. Griezīs no šīs puses. Nē. Vispār, es nedomāju, ka būs tik sarežģīti sagriezt. Īstenībā, tādas gabā, pirkstu garumā, liela pirkstu garumā. Blīn. Es būtu zinājis, ka tik grūti, jā, es to nebūtu sācis. Īstenībā tas nav viegli. Un kaut kādu mašīnu jāizdomā. Kurāt griezt? Kurāt piespiest viņu? Izdomā. Mēs piespiežam. Un griežam. Laba doma. Un ka šis nevarēja vienkārši noturēt. Viņš peķēns kā nekā. Tā ir cūka taču. Šitā ir viegli. Vienkārši vajag kādu instrumentu, ko pieturēt. Visu pasākumu. Es tik pārāk maz čaurs tēm līdz sagriezt tagad. Tik daudz smalku nevajag. Tagad mēs liekam. Redziet, sanāca. Īstenībā te vajag 2 instrumentus. Es vienkārši rādu kādu cūku atgriezt. Un īstenībā es cepšu višķi tā. Tā jau varētu marinādu uztaisīt arī. Tā. Nē, tā ir vienkārši sari. Mazīvi. Pavēdē. Tīrāda. Pavēdē. Tā. Mēs turam un visā garumā. Ziet, kāds strēmels. Kā tas vēlns to strēmeli griez cilvēkam no muguras, pat lokaišties maksāja parādus. Domāju, es nezinu, cilvēkam kāds tik stiprādi nav. Kā cukari. Nu, tā kā runā tā, jā, kad kas tev organismā trūkst, ja tev ādas slikta, tad jāēd ādas, ja tev mieres sliktas, bojājot, tā tad jāēd mieres, jāpnes aknas, tāpēc grib labāk redzi ēd zivju acis, vai grib labāk redzi un tādā stilā. Kādreiz bērnībā es ļoti ēdu, arī man garšoju reņģu acis, es ēdu reņģiem spuras ēdu, bērnībā reņģu, tikai nograut un acis izēd. Itālies reņģiem izēd tikai acis. Šitā cukāšanās. Cukāšanās tā ir pieņemama. Ok. Bišķi, jā. Slīdes viss pasākums. Baigā uzparīt. Tā, mēģināsim tā. Piekāš. Nemēģināsim. Nocirtās! Nocirtās, super. Ok, super, viss nocirtās. Kā vajag sūku atgriezt. Vispār es pirms, man kāds kā zīvi notīrīt ir vieglāk nekā cūku ādas griezt. Tā bišķi uzbrauc sāli.
tā, es nezinu, kaut kāds karšvils. Tā. Vispār jau daudz nav. Vispār, bet tad 2 kg katliņš sanāks. Tad vajadzētu tādu notīrīt šo. Tā vajadzētu notīrīt. Tā vajadzētu arī notīrīt. Un štai tīrāda. Štai tīrāda. Un tās vispārējais tīrs. Pavēdies. Pavēdies. Tā āda, kas ir no ribiņām nogriezt nost. Iztās. Ribiņa āda. Tā. Tagad tā. Piespiežam. Spēku vajag daudz. Vispār magāt, ka kāds redzētu šitos, es tu varu ņirgāties. Es vienkārši ņirdzu, kad Čaplīns kādreiz šeit apavs filmā taisīja, kad ēd ādas apavs. Ādas ēšana īstenībā ir tie, kas ēd ādu, izsnās pārdzīvo pādu. Tad mūsu senči kādā vai citā momentā ir ēduši šādu. Nav bija. Ai, nepēc. Pāriem biežās arī. Tā, sanāk kaut kas. Tā nemaz nav. Ir to paliek karsts. Smags darbs. Smags darbs paliek. Ok. Tā. Bišķi uzgrab sāli. Un visam. Tāds šķipniņi vienkārši. Tā. Varbūt to bez pāns uzticam. Tā. Tā. Labi. Jā. Es šitā nedomāju, ka es šitā mocīšos. Es domāju, ka es tā čik atsaviezīšu, pamēģināšu eksperimentam. Pūkstens tagad par teicu. Bet 10.6. Es cirāls. Skatījos nevienu līdz galam. Ai, negribējās. Un kad šādi neskatījos cirāls. Tā. Galvas nav pēc daudzīšanas. Es to vajadzētu pamēģināt tagad. Tā. Pados visi dzīvi, kas man smirdēs, tagad pēc kaut kā ceļies. Tā. Es domāju, ka vajadzētu jau mēģināt sākt cēt. Tā. Te redzējāt, bērni, kā. Jūs tagad redzējāt, kā viss notiekās šī cūciskā ādas griešana. Nākamais etaps ir eļļas sildīšana un citās ādas gabliņas likšana iekšā. Varbūt nekas nesanāks. Jā. Bet, es ceru, ka kaut kas sanāks.